Gandrīz ik viens vidusskolnieks ir spiests dzirdēt jautājumu, par ko tu gribētu kļūt. Un to es jautāju arī indiešu meitenei un latviešu skolniecei Kušī un viņas klases biedriem kādā no iepriekšējām sērijām. Lūk, ko viņi atbildēja. Es domāju, viņi noteikti var strādāt NASA. Man liekas, ka viņi arī to pat vēlas, cik es zinu, ne? Jā, noteikti. Ne, man liekas, Kušī ir to ļoti mērķtiecīgi iet. Lai uzzinātu, kā Kušī gatavojas savu sapni īstenot, sarunājam tikšanos. Latvijas universitātē sastapsim astronomu un universitātes muzeja ekspertu Ilgoni Vilku. Izrādās, Kušī jau ir attālināti tikusies ar Vilka kungu. Kā tas notika? Kušī meklēja kādu, kas varētu viņai vadīt skolēnu zinātnisku pētniecisko darbu. Dodamies augšu pa Latvijas universitātes trepēm. Jā, es esmu plānojis studēt šeit tā kā Latvijā, un es domāju, fizikas nodaļā iet studēt. Un tad mūsu pirmā pietura – Universitātes muzeja astronomijas ekspozīcija. Jo šajā konkrētajā telpā ir cilvēki astronomija nodarbojušies 150 gadus, kopš šitā māja vispār ir uzbūvēta. Un paši zinātnieki pārvācās uz jauno zinātņu māju, bet šeit būs muzejs. Latvijas astronomu ciltstēvs ir Friedrichs Canders, bet muzeja ekspozīcijā redzams daudz instrumentus, kas šajā nozarē izmantoti agrāk. Tas ir pirmais līdzīgs pirmajam teleskopam, jā? Jā, būtībā viņš ir tāds, patiešām pat viņš ir līdzīgs tam Galileo Galilei teleskopam, ko viņš taisīja pirms vairāk kā 400 gadiem, jo tas izskats dizains tolaik daudz nemainījās, jo pati būtība jau nekāda, vai ne? Tā pati ir teleskopa caurule, caur kuru skatās, vienā galā objektīvs, otrā galā okulārs, un tad ir, montējums, statīvs, kuru vajag pagriezt vienā virzienā, otrā virzienā, lai uzvadītu uz debesu objektu. Tur tālāk augšā ceļš ved uz astronomisko torni. Tur ir mūsu teleskops. 188 pakāpieni. Kāpēc es to zinu? Tāpēc, ka savulaika, kad es pabeidzu augstskolu, sāku šeit strādāt astronomiskā observatorijā, man bija uzdevums salabot to teleskopu, kas atrodas augšā tornī. Un mūsu darbnīca bija pagrabā. Un tad, kad es aizmirsu kādu uzgriezni, skrūvīt, tad man bija jāskrien liela uz pagrabu un atkal augšā, tad es zinu pakāpienu skaitu. Tā kā augstākais ēkas punkts. Principā jau vairāk kā 30 gadus cilvēki nāk te skatīties zvaigznes. Spoguļu teleskops varētu likties tāds ļoti maziņš. Agrāk tas stāvēja tāds, ka izstiept roku garumā. Kāpēc tā? Tāpēc, ka atkal tehnoloģijas gājuši uz priekšu. Viņš būtībā ir 3 reizes garāks. Ja gaisma iet te iekšā, spogulis ir te, kā pareizi teici, atstarojās, fokusējās, nāk uz šo te mazo spogulīti, tur šie ripa iekšpusē ir mazāks spogulīts, atkal iet cauri, nāk šeit, okulārā. Tad ir tā detaļa, kurā jāskatās iekšā. Pamēģināsim kaut ko apskatīt. Man ir mājās teleskops, bet viņš ir mazs. Tā, vajag paskatīties iekšā. Es redzu 3 zvaigznes. 3 zvaigznes ir diametrs teleskopam, bet kāpēc? Jo vairāk starojumu viņš var tie iekšā saglabāt, tāpēc ir vajadzīgi savākt. Būtībā var salīdzināt ar lielu aci. Cilvēkam acis ir, cik mums tā aciņa ir? Daži milimetri, zīlītes diametrs. Šī ir tāda kā kalmāra. Kalmāram esot milzīgas acis. Kādu brīdi atgriežamies pie sarunas par astronomiju kā iespējamo Kušī nākotnes profesiju.
Un būtībā ir vienīgais variants ir Latvijas Universitātē fizikas un matemātikas optometrijas fakultātē fizikas nodaļā, kur tad studējot, visi studenti noklausās kursu, kas saucās astronomija un astrofizika. Tas noteikti būs, ja kļūs par studentu. Un tad jau arī daļa studentu izvēlās paši taisīt bakalaura darbu astronomijā. Viņi sazinās kādu astronomu, kurš jau ir, vismaz 2 jau ir pazīstami, es un Ilmārs Eglītis. Ja? Tā kā jau pirmais pats solis uz te virzienā ir. Un pēc tam maģistratūrā jau var studēt astronomiju nopietnāk. Kā tev ienāca prātā, ka tevi interesē astronomija? Vai tas bija bērnībā un kā tas notika? Tas bija ļoti sen. Man šķiet, ka es tajā laikā mācījos 3. klasē. Un es mācījos Indijā tādā skolā, Rajāni International School. Un mums tur bija, mums nāca profesori, kuri bija astronauti, ne astronomijas profesori. Un tad viņi mums stāstīja par visu, kā mēs varam braukt uz NASA 1 gada programmā. Un tajā laikā man sāka interesēties tas viss. Un tā laika man visu laiku patīk astronomija. Kādā virzienā būs tas tavs darbs, ko tu vilku mums sastrādāsies šajā mācībā? Tas būs saistībā ar satelītiem, un profesors jau man iedeva uzdevumu katru dienu skatīties uz satelītiem, kā viņi riņķo Zemi, un tad man katru dienu ir uzdevums apskatīt viņus. Tu viņus skaties teleskopā vai internetā? Ar acīm, tur ir zvaigžņu lielums, un to, ko es skatos RBS satelītu, viņam ir lielākais zvaigžņu lielums, un to var redzēt arī bez teleskopa. Un to var redzēt arī Rīgā, kur ir samērā gaišs? Jā, var redzēt, protams. Ir jāatrod drusku tāda vieta, kur nav tik gaišs, bet var redzēt ļoti labi. Un tad tu novēro un tu pieraksti kaut kādus? Man katru dienas uzdevums ir novērot, nofotografēt, un man vēl joprojām ir jāuztaisa tāda bilde, kur tā satelīta būtu redzama kā līnijā un zvaigznes kā punkti. Mēs to šodien aprunāsimies, izpētīsim, ko šī telefons var. Mūsdienās ir fantastiski, ļoti daudz ko var izdarīt ar labu viedtelefonu, var nofotografēt tādas lietas. Nemaz nav vajadzīgs daudz sarežģītāka aparatūra. Un šis pavadons ir interesants ar to, viņš jau savu darbu veicis, kurš var izstāstīt, ko viņš darīja savulaik, bet viņš tagad strauji bremzējās Zemes atmosfērā, riņķo arvien zemāk, sagaidāms, ka nākošā gada sākumā nokritīs. Tieši tāpēc mēs viņu izvēlējāmies, interesants pavadonis, tā kā var pasekot reālā laikā, dažu mēnešu laikā, kā notiek tās izmaiņas. Jo mēs te varbūt neizdarīsim lielu atklājumu, bet varbūt, ka kurš varēs prognozēt, pateikt, ziniet, es domāju, ka lūk, tad un tad viņš nokritīs pēc šīs orbītas izmaiņām. Tāds ir plāns. Jā, jo tas tiešām ļoti interesanti katru dienu skatīties, novērot, un man tas ļoti patīk. Latvijā ir vairāk virzieni. Viens no tiem ir saistīts ar vecu, teiksim tā, zvaigžņu izpēti, par kurām nav skaidrs, kā tās zvaigznes noveco, uzsprāgst, kā viņas mainās. Līdz to tas arī var palīdzēt saprast, kas tālā nākotnē notiks ar Sauli, un būs justies drošiem, ka tuvākajos miljonus gados Sauli nekas slikts nenotiks, piemēram tā. Otrs virziens ir saistīts ar asteroīdu novērojumiem, kuru ir jau atklāts ļoti daudz, vesels pusmiljons, bet vienalga, viņi tur lido, un viņiem ir jāseko, lai saprastu, tas ir vienkārši asteroīds, lido kosmosā, mums nekas slikts nav. Šis atkal varbūt pielido kādreiz Zemē tuvāk, viņam jāpaseko līdzi, ja tomēr nenokrīt kādreiz nākotnē. Un tad vēl ir virziens, kas saistīts ar satelītu novērošanu, kur jau ar specifisku aparatūru ļoti precīzi mēra attālumu līdz satelītiem. Un savukārt Ventspils radioastronomijas centrā nodarbojās ar dažādu astronomisku objektu radioviļņu uztveršanu. Tur tie objekti ļoti dažādi, bet pamat ideja tāda, ka to neredzamo radios viļņus uztvert un vairāk saprast par tiem objektiem, kādi viņi ir. Ir tādi, kas staro līdzīgi lāzeriem, tikai radioviļņus, ir ļoti tālu galaktiku kodolu, ļoti daudzveidīgi objekti. Tā kā iespējas ir, un tas drīzāk nebūs varbūt šāda te sekošana pavadoņiem, ko šeit šobrīd iesākusi, bet visas šīs iemaņas, izpratni par lietām noderēs jebkurā citā jomā. Kad mūsu kopīgā saruna ir galā, Kuši atstāja autogrāfu viesu grāmatā. Teleskopi palīdz ieraudzīt visu tuvāk,
bet profesori palīdz mācīties un uzzināt. Kušī ceļš uz zvaigznēm vēl ir pašā sākumā, bet tas ir gluži reāls, ja ir zināmi gudri un droši pavadoņi.